Kā jau ierasts katru nedēļu Triotele tehnoloģiju ziņās, arī šonedēļ es tev pastāstīšu par kādu jaunu un tiešām interesantu rokas pulksteni. Rokas pulksteņa autori ir dizainere Lauranda Spāri, kur tam ir devusi nosaukumu Free Time Watch. Kā pati dizainere stāsta, tad iedvesmu šī pulksteņa radīšanai viņa ir smēlusies no norisēm dabā un precīzāk no planētu riņķošanas ap Sauli. Gluži tāpat kā planētas arī pulksteņa iekšpusē, esošie riņķi dažādos ātrumos rotē ap centru, tādējādi skaitot un attainojot laiku. Ārējais riņķis ateino stundas, vidējais minūtes, iekšējais sekundes. Ja nu tev ir radusies vēlme iegādāties šo pulksteni, tas ir iespējams par $100 Janko Designing internetu veikalā. Nu ko, centīsimies katrs atrast savu iedvesmas avotu un radīt skaistas lietas!